Tā, vārds sakot, tad mēs turpinām ar piekto bauksli, kam ir katehismas priekšā, bauksli teksts priekšā, tad nolasīsim kopīgi piekto bauksli. Tev nebūs noslepkavot. Tev nebūs noslepkavot. Un tas nozīmē, ka mums būs Dievu bīties un mīlēt, ka sava tuvākā miesai neskaitējam, neciešanas radām, bet viņam palīdzam un kalpojam visās miesas vajadzībās. Tas ir tā īsi, ko nozīmē tev nebūs noslepkavot. Un kā jūs redzat, tad šeit ir runa nevis par, kā saka, kuru katru dzīvību, bet iet runa par cilvēkiem, ja, kuru savstarpējās attiecības, tātad ir mūsu fokusā runājot par baušļiem, šajā gadījumā baušļi otro plāksni, kas attiecās uz pārējām dzīvībām, tad tas viss ir pakļauts cilvēka valdīšanai un protams, nežēlīga izturēšanās pret jebkuru dzīvību nav ļauta faktiski, ja. Bet šajā gadījumā tātad šī slepkavošana, kas ir pieminēta 4. Bauslī konkrēti, viņa ir attiecināmība attiecās uz cilvēkiem. Un tātad mušiņu drīkst ar pletnīti, ja, tāpat arī odiņu drīkst. Nu un tā tālāk. Ja, tā kā saka, šeit mums nav tātad pārvaldīšanas ētika šajā bauslī ietverta, bet cilvēku attiecības savstarpējās. Ja? Protams, arī cilvēku pārvaldības ētikai šajā pasaulē ir nozīme, bet tā nebūs tā primārā tēma, ja, ko mēs apskatām baušļos, jo bieži vien iznāk tā, ja, ka cilvēks ļoti labi saprotās ar kaķiem un suņiem, bet cilvēki, diemžēl, paliek otrā plānā, un tad tā, nu, diezgan apmulsinoša situācija veidojās. Un, ka, jā, viņš, kā saka, cenšās, kā saka, savas attiecības uzturēt, vai varbūt simtsapziņu mierināt kaut kādā veidā, kas ir apgrūtināta tādā veidā, ja, ka nevis ar cilvēkiem tiksim izlīgt vai meklēt kaut kādu kopīgu valodu, kas nemaz nav tik viegli, kā jūs zināt, vai ne. Ar kaķīti vai sunīti daudz vieglāk ir atrast kaut kādu kopīgu valodu, lai neteiktu vispār tur gandrīz piepūles nekādas nav vajadzīgas un pārāk. Un tāpēc, nu, veidojās varbūt tāda pārprasta izpratne kādreiz arī šajā kontekstā, proti, ka tev nebūs noslepkavot, audiņu drīkst mācītāju nosist, jā, drīkst, jā. Īsi un konkrēti atbild uzreiz, jā. Bet tā konkrētāk, ja runājam, jā, tad šeit par to nav runa. Šeit par to nav runa. Tik daudz, cik jau pateicu īsi, ja, tad tas pieder pie pārvaldības, ja, nevis pie tātad, attieksmes pret dzīvību tādas būtiskās. Ja. Kas augstākā, jāsaka, dzīvības forma ir, protams, cilvēka dzīvība. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības, viņš ir līdzīgs Dievam, līdz ar to, teiksim, šī dzīvības izpausme arī ir maksimāla, kāda radībai ir dota.
Ja, pat eņģeļi ar tādu nevar palepoties. Ja. Es to nesaku, lai tagad lielīgi kaut ko mēģinātu cilvēku labā, savā labā izteikt, bet Dieva vārda mācība ir šī, ja, un atklāsme. Un mūsu normālā situācija ir būt blakus Dievam, kopā ar Dievu, bet ne virs Dieva. Blakus Dievam tādā nozīmē, ka radībai blakus, ja, nevis kaut kādas sansensības dēļ. Ja. Mēs jau pieminējām grēkā krišanu, ja, kad no eņģeļa pasaules tā nāca, un kad šis tagadējais gaisa valsts valdnieks, ja, ko par velnu, par sātanu dēvē savā laikā, tikai saukst par Luciferu, jeb gaismas eņģeli, ja, gaismas nesēja, viņš iekāroja tāpat ar Dievu būt vienā līmenī, ja, tā nozīmē kā sāncensis, ja, pat ja, paaugstināties pār Dievu, ja, ka viņš būs šo Dievs, ja, nu, mēs zinām, kur tas noveda, ja, viņš nevarēja palikt vairs, ja, tātad Dieva, nu, Dieva valstībā, teiksim tā, ja, viņš pats sevi izslēdza no no Dieva valdīšanas, ja, lai gan Dievs jau projām, protams, paliek pāri viņam, bet tā valdīšana viņam sniedz nevis prieku, dievišķā valdīšana, Dieva valdīšana, bet tieši otrādi tā viņā rada, nu, ne jau viņā rada, bet viņā rodās naids pret to. Ja Dieva valstība un Dievs no sevi, savas puses nerada nekādu ne naidu, ne dusmas pats no sevis. Dievs ir vienā vārdā sakot mīlestība, ja pār visām lietām, laipnība, visaugstākais labums un tam līdzīgiem apzīmējumiem mēs varam par Dievu runāt. Bet tas, kas tātad nostājās par Dieva pretinieku, par Dieva ienaidnieku, ja, tad viņš faktiski, ja viņš līdz galējam punktam, ja, tajā nonāk, ja, tad faktiski viņš ir kļūst par pretmetu tam, kas ir Dievs. Un tur nevar būt ne miera, ne laimes, ne svētības, protams, ja, bez Dieva paliekot. Faktiski, jā, ne bez Dieva, teiksim, kad Dieva nebūtu, kā daži, jā, filozofi un domātāji, kādreiz ir tādas lietas uzstādījuši, jā, bet jā, cilvēks paliek par Dievu ienaidnieku, jā, un paldies Dievam, cilvēkam no tā ir glābiņš, jā, atšķirībā no ļaunajiem gariem, no kritušajiem eņģeļiem, jeb dēmoniem, tagad, kā viņus sauc, cilvēkam no tā ir glābiņš, jo šie te kritušie gari ir tie, kas faktiski ir pievīluši cilvēkus, ja? Ieveduši viņus šajā atkrišanā no Dieva, kurā paši bija iekrituši, izkrituši no Dieva valstības, vai ne, jeb izgāzušies, ja, vai vēl kādiem vārdiem mēs varētu to apzīmēt, un tas viss, varbūt atceraties, es runāju par to, ko nozīmē vārds grēks, ja, hamartijā, grieķiski, ja, tas oriģināla valodā, kurā sarakstīta jaunā derība, ja, šis vārds nozīmē aizšaut garām, netrāpīt mērķī, izkrist, ja, jūs dzirdat arī, teiksim, visu šo te saturu un jēgu tajā, kas nu, kādā veidā ir darbojies šis te kritušais eņģēls Lucifers, savulaika gaismas eņģēls. Nu, lūk, un viņš ir saukts arī par slepkavu,
Jā, viņš ir saukts arī par melu tēvu, jo nestāv patiesībā. Un tāpēc arī šīs attiecības, jā, kas ir piektajā bauslī apskatītas, ir tās Dievam vispietuvinātākās attiecības, no kurām izriet tad arī tātad, tālākās attiecības radības starpā. Ja? Un starp citu, interesanti tas, ka sākotnēji cilvēkam Dievs nebija devis šos te dzīvniekus, tātad radības, kam ir dvēsele, jā, nosacīti, jā, tās dzīvības, šī sarežģītākā forma, kas pat drusku cilvēkam pat ļoti līdzīga, jā, augstākajiem radījumiem, ja mēs klasificējam pēc bioloģijas, tad attiecīgi tātad šīs attiecības ar Dievu cilvēkam arī tiešā veidā ietekmē attiecības vispirms starp cilvēkiem un tad arī attieksmi pret visām dzīvajām radībām, kas ir cilvēkam pakļautas. Ja? No iesākuma tātad pat cilvēks uzturā nelietoja to pašu gaļu, ja, to tikai pēc Noas plūdiem, ja, Dievs deva cilvēkiem par barību. Šajā ziņā, es domāju, arī nevajadzētu mums cilvēkiem pārspīlēt ar veģetārismu, un tas nav katrā ziņā nekas tāds, par ko to daži cilvēki ir uzstādījuši, ka nu, tas ir labākais, kas var būt, un tā. Pasaulē jau sen vairs nav tajā stāvoklī, kāda tā bija pirms Noas plūdiem. Ja? Un tāpēc šajā pasaulē, kas ir pēc Noas plūdiem, ja? Tur ir daudz izmaiņu noticis. Ja? Un ja mēs mākslīgi gribēsim atgriezties tādā paradīzes, kā saka, situācijā, vienkārši izdomājot, ka mēs tā dzīvosim un viss, ja, bez Dieva aicinājuma, bez Dieva tādas īpašas vadības, tad tas mums būs par sliktu. Tas būs kaut kas pārspīlēts priekš mums. Jā, ir zināms, ka Dievam nodevušies ļaudis, kas ir šie te mūki, ja, viņi dažreiz ir viens otrs no viņiem, kurus Dievs aicina arī, un viņi arī savā dzīves veidā bieži vien ļoti pieticīgi būdami arī ēšanā, ja, ir ārkārtīgi pieticību lielu parādījuši, bet tas nav kaut kas viens no visām lietām, ja, jo viņi faktiski kā apustulis Pāvils tur raksta, ir kā tādi, kas šajā pasaulē dzīvo, bet šo pasauli vispār gandrīz nemaz nelieto, ja? Nu, praktiski. Viņiem ir, kā saka, tik pieticīga tā visa, kā saka, ikdienas sadzīves, tas nodrošinājums, ka mēs viņus vienkārši par nabagiem un par ubagiem ieraugām, ja? Un tad, nu, ja mēs gribam būt, teiksim, tādā paradīzes situācijā, varbūt mēģināt iedzīvoties vai pirms Noas plūdu vismaz tajā situācijā, ja, kas cilvēkam savulaik bija, tad mums pirmkārt jau Dieva aicinājums uz to vajadzīgs, ja, bet otrkārt mums vajadzīgs arī tad atteikties, ja, no visa pārējā, būt tikpat nabadzīgiem visā pārējā, tikpat pieticīgiem, ja, atteikties no visām ērtībām un kā saka, ekstrām, jāsaka, salīdzinājumā ar to stāvokli, ja, kas mums tagad ir, nu, citādi mēs vienkārši liekuļosim, ja, tikai ēdienā mēs tagad uztaisīsim, ja. Kādi mēs veģetārieši, redz, cik mēs veselīgi dzīvojam,
Tajā pašā laikā, teiksim, visa mūsu darba vai atpūtas vai citas sfēras, ja, un attiecību sfēras ir pilnas ar neveselīgām, teiksim, lietām, ja, vai attiecību ziņā, vai uzskatu ziņā, priekšstatu ziņā, priekšmetu ziņā, ko mēs lietojam vai nelietojam, un tā tālāk. Ja. Tā kā, jā, tas ir tāda, tā ir tāda izlekšana, faktiski, bieži vien. Ja mēs paskatāmies, ko kādreiz māca kaut kādi veģetāriešu skolas, kaut kādas, vai, nu, es pat par skolām diez vai to varētu nosaukt tā nopietni. Kaut kādi tādi priekšstati, jā, uzskati. Vārt sakot, tas nav par labu cilvēku dzīvībai. Atceros, te Jēkabpilī bija es biju aizgājis uz tikšanos ar Danilānu, mūsu slaveno kultūras Krustpils kultūras namā. Tas kaut kā 2-3 gadi atpakaļ varbūt bija pirms Covida katrā ziņā. Un viņš teica tādu lietu, kad ir izpētīts, ja, ka tie, kas gaļu nēd, tie dzīvo īsāku mūžu kopumā par tiem, kas gaļu ēd. Nu, tas tāds gaļa, tas ir kaut kas tāds simbolisks daudziem. Ja? Viņš tā ļoti skaidri pateica. Un viss. Tas tā būtu par mūsdienu mazliet dažām tādām modes tendencēm, ja? Attieksmē pret dzīvību un īstenībā nopietna lieta, jo tiešām tā ir attieksme pret dzīvību. Un es kādreiz nevisai nopietni izturamies pret šo bausli. Mūsu sajūtās parasti šis piektais bauslis tev nebūs noslapkavot. Ir tāds, ka mēs uzskatām, ka mēs viņu neesam pārkāpuši. Ja es tagad jums paprasītu, viena daļa, vai varbūt visi pat no jums teiktu, ja es jautātu, vai esat šo bausli pārkāpuši, ja, tad visdrīzāk jūs pateiktu, ka nē, neesam. Nu, var jau būt nu, tā, kā saka, ko esmu jau pateicis, sakarā šo bausli, jūs sāktu domāt, tā varbūt tomēr. Ja. Un jo vairāk jūs dzirdēsiet tālāk, jo vairāk sapratīsiet, ka tomēr jā, esam pārkāpuši. Tad, kad mēs kaut vai vienu frāzi, es pateikšu, ja cilvēku var noslapkavot pat ar vārdiem. Un jūs visi tam piekritīsiet. Ziniet, par ko es runāju, vai ne? Pat ar vārdiem mēs varam cilvēku tātad dvēselē nodarīt pāri, un dvēsele ir dzīvība. Dvēsele, asinis, dzīvība, tie ir trīs sinonīmi, kas tiek lietoti vecās derības svētajos rakstos. Un līdz ar to tad nu, tas, ko, par ko mēs runājam, ir ne tikai rupja nogalināšana, tur es nezinu, atņemot dzīvību, bet arī slikta izturēšanās pret cilvēka veselību. Maksimāli vai minimāli. Ja? Mēs varam pret veselību izturēties maksimāli, tas būtu atņemt dzīvību, un minimāli, nu vienkārši tur cilvēkam kaitēt ar kaut ko viņa miesai, kā mēs lasām, ja šeit, lai savu tuvākā miesai nec kaitējam, nec ciešanas radām. Tā jau ir slepkavošana. Minimāli, protams. Ne jau maksimālā izpausmē, bet pavisam minimālā. Tā, vārdu sakot, piektais bauslis. Ja? Un tātad piektajā bauslī mēs iesākam runāt par cilvēku attiecībām, savstarpējām attiecībām, kas attiecās uz visiem cilvēkiem. Ceturtajā bauslī, ja, pagājušā reizē es teicu, ka tas attiecās uz atsevišķiem cilvēkiem, tiem, kas valdīti iecelti Dieva, iecelti par mums,
Nu, un sākot ar piekto baustu, tad tur runa ir par pilnīgi visiem cilvēkiem. Un pirmais baustis, kas uz visiem cilvēkiem attiecās, runā par cilvēka dzīvību. Ja? Tātad, neskatoties uz to, kas ir šis cilvēks, ja, pēc savas stāvokļa, pēc savas ietekmes varbūt un tā, runa ir par jebkuru cilvēku no tikko ieņemta bērna līdz nevarīgam sirmgalvim, kas vēl nevar sagaidīt savu nāvis stundu. Varbūt ir, kā saka, kopjams un tam līdzīgi. Katrs cilvēks ir tā vai citādi, vai kādā stāvoklī viņš atrastos, nerunāsim par sabiedrībā ieņemamiem stāvokļiem pat vairs, ja? Bet lai kādā stāvoklī būtu cilvēks, ja, tad viņš, pret viņu jāizturās, es tā teikšu, vienkārši kā pret Dievu. Protams, ar mazo burtu Dievu šajā gadījumā varbūt ņemsim vai nepārprastu, bet atcerēsimies, ja, ka katrs cilvēks ir Dieva, kā varētu teikt, Dieva attēls. Ja? Un nekad mēs pats par sevi saprotams, piemēram, kāda svarīga, nu, ne svarīga, bet cienījama, ja? Cienījama godājuma, pat cilvēka attēlu. Ja? Neliksim negodā. Tas saistās uzreiz ar viņu pašu, ja? Kaut arī viņš varbūt ir, nezinu, tur kaut kur attēlots vienkārši, vai ne? Sevišķi pie ģimenes locekļiem. Es domāju, mēs to visvairāk izjūtīsim, ja? Ka mēs nekad negribēsim tuva dārga cilvēka, ja? Teiksim, mātis vai tēvu, piemēram, vai brāļa vai māsas, ja? Vai kāda cita tuva cilvēka attēlu likt negodā, piemēram, ja? Tas ir normāla attiecību ietvaros, ja? Un līdz ar to tad arī raugoties uz otru cilvēku, vienmēr atcerēsimies to, ka tas ir Dieva attēls, tas ir pats Dievs attēlots, ja? Šis otrs cilvēks. Un tad arī mums mainīsies attieksme pret cilvēku kā tādu, un mēs sāksim izprast cilvēka būtību, cilvēka, kā saka, saturu, ja gribat, ja, un kas tas ir tāds cilvēks. Paši būdami cilvēki, protams, arī par sevi ļoti daudz mēs varam šādā veidā uzzināt un saprast, tikai gan jāuzmanās pašiem par sevi runājot, no augstprātības. Ja, tā ir tā nelaime, kurā krita kritušie eņģeļi, ja, un arī cilvēku ierāva šajā atkrišanā no Dieva. Bet tātad mīlestība, ja, attiecībā pret cilvēku ir pašsaprotama lieta līdz ar to. Tāpat kā pret Dievu, Dievs nosaka, mīli Dievu pār visām lietām, mīli savu tuvāko, kā arī sevi pašu, arī savu tuvāko un sevi pašu attiecību. Izturies cienīgi pret to, kas ir cilvēks. Un attiecībā pret citiem cilvēkiem, pirmkārt, nedari otram nekādu miesa skaiti vai vainu, tad viņam ārēji, nekādu skādi, ja nekādu ļaunumu nedari, un arī palīdzi un kalpoja viņam šādas bēdas vai problēmas, vai kaut kas kaitīgs dzīvē, tieksim, priekš viņa ir iestājies, ja, kaut kāda situācija vai tieksim, kaut kādi apstākļi vai attieksme kaut kāda pret cilvēku varbūt ir
izveidojusies, postoša. Vienalga minimāli vai maksimāli, kā jūs saprotiet, tad palīdz viņam un kalpo, lai viņš spēj atgūties, lai viņš spēj atgūt savu veselību, savu normālo, cik tas ir iespējams, teiksim, grēcīgā pasaulē, protams, normālo stāvokli, ka viņš spēj pats par sevi parūpēties, spēj cilvēka cienīgu tātad dzīvi dzīvot. Nu un tātad pats sākums ir jautājums par cilvēka mūža ilgumu. Ja? Mēs jautājam, kam ir, not, ir mēs tā tiesiska sabiedrība, ja vismaz gribam būt, tad mēs varam jautāt, nu, kam ir tiesības noteikt cilvēka mūža ilgumu. Un droši vien, īsi padomājot, droši vien katrs no jums pateiksiet, nu, droši vien Dievam, vai ne? Un tā būs acīm redzami, un es domāju, mums visiem pašsaprotami pareizā atbilde, jo kurš gan cilvēks otram cilvēkam ir tiesīgs noteikt viņa mūžu, kad viņam dzimt, kad viņam mirt, ja? Pat vecāki nevar noteikt ne dzimšanu, pat dzimšanu. Ja? Viņi var, kā saka, pēc Dieva aicinājuma šo vecāku svētību, protams, realizēt. Ja? Tātad vīrs un sieva laulībā, ģimenē. Bet vienalga tas ir atkarīgs no Dieva svētības, ja arī konkrētajā ģimenē, konkrētajā laulībā, vai tas bērniņš tiks ieņemts un vai viņš varēs piedzimt. Ja. Tas nav no cilvēkiem vien atkarīgs. Ja to ļoti labi zina tie, kas ir daudz spēka, asaru un līdzekļu ielikuši tajā, lai viņiem, kā saka, būtu ģimenē bērniņš. Ja. Mēdz būt problēmas ar to cilvēkiem dažkārt. Ne visiem, ja, bet, kā jau teicu, tie, kam tās ir, tie, acīm redzami, to varēs daudz, kā saka, skaidrāk apzināties un arī liecināt par to. Līdz ar to, tātad, Dievs ir tas, kurš nosaka cilvēku ienākšanu pasaulē, Dievs arī nosaka cilvēka mūža ilgumu šajā pasaulē. Dzīvība, tātad arī laicīgā dzīvība, ieskaitot, ir radītāja dāvana. Nu, un tad arī, kā saka, viņam vienīgajam ir, ja runājam par tiesībām, arī ir tiesības noteikt šī mūža garumu katram cilvēkam. Tas, ko Dievs aizliedz, ja, ar šo piekto bausli, tev nebūs noslapkot, mēs jau saprotam, izjūtam, uztveram. Īsi pasakot, ja, tā definitīvi, ja Dievs ar šo bausli, piekto bausli aizliedz patvaļīgu, ja, patvaļīgu un ļaunu izturēšanos pret cilvēka dzīvību, līdz pat tās iznīcināšanai, ja. Tas nav pieļaujams. Arī, ja tas neietver iznīcināšanu, bet ir tajā virzienā, ja dzīves kvalitātes samazināšanu, kaut kādu ierobežošanu, ja, ļaunprātīgu sevišķi, tad Dievs aizliedz ar šo bausli tā pret to izturēties, pret cilvēka dzīvību. Nu, iznīcināšana skaidrs pats par sevi burtiski ir pateikts, tev nebūs nokaut. Kā jau sacīju, tad cilvēka dzīvība, svēto rakstu gaismā, ja mēs lasām un jautājam Dievam, Dievs, kad sākas cilvēka dzīvība, tad mēs svētajos rakstos varam atrast arī atbildi, ka cilvēka dzīvība sākās ar ieņemšanu. Tad, kad šī miesa ar neapbruņotu aci pat vēl nav redzama, bet tur, kur sākās šī šūnu dalīšanās, jau
zem mikroskopa to var redzēt ar apbruņu un tā citā, tad, jā, kur jau šī kustība notiek, ja tur ir dzīvība jau. Un šī dzīvība tātad top par cilvēku, nu, ir cilvēks, ne, top par cilvēku, vienkārši tajā nozīmē, ka teiksim, nu, mēs plus mīnus pieaugušu cilvēku ņemam par kaut kādu etalonu, droši vien pusmūža gados spēka kaut kādā pilnbriedā, ja? Tas būtu tas tā kā etalons, tāpēc mēs sakam, nu, cilvēks, kas saka, ieņemts, nu, daži pasaka, tas vēl neesot cilvēks, bet tas nav taisnība, ja? Šajās dažās šūnās, kas sāk dalīties, ja, tur ir ietverts. No tā neizaugtu cilvēks, ja tas nebūtu cilvēks. Ja. Tā kā sēkla nebūtu sēkla, ja no tās neizaugtu tas, kas tajā sēklā ir ietverts. Ja. No rudzu sēklas nevar izaugt liepa vai ozols, ja, un otrādi. Un katrā sēklā ir ietverts tas unikālais, unikālais dieva veidojums, ja, dieva radība. Ja, kuru mēs redzam tik kompaktā veidā, ja pat neredzam, ja par cilvēku runājam, ja, sākumā. Arvien redzamāks, protams, tas kļūst, bet tas sākums ir tātad ieņemšana. Tur jau ir cilvēks persona, ja, cilvēks dzīves, dzīva būtne, dieva tēls un līdzība, kurā ir saskatāma Dieva vārda, Dieva atklāsmes gaismā, protams. Un tātad 139. psalmā svētais pravietis un dziesminieks un ķēniņš, Dāvids, ja, Dieva lūgdams saka uz Dievu, tu radīji manas īkstis, tu mani veidoji un piešķīri man ķermeni manas mātes miesās. Tavas acis mani vēl redzēja kā bezmiesas iedīgli, un tavā grāmatā bija rakstītas visas manas dienas jau noteiktas, ka to vēl nebija it nevienas. Vai arī pravietis Jeremija raksta pirmajā nodaļā 4.-5. pants, par mani nāca tā kunga vārds, kas man sacīja. Pirms es tevi radīju mātes miesās, es tevi jau pazinu, un pirms tu piedzimi no mātes miesām, es tevi svētīju un tevi izredzēju par pravieti tautā. Nu, te ir runa par konkrētu cilvēku, pravieti tātad, jā. Jeremiju ar konkrētu, jo mēs redzam misiju un šo te misiju jau kungs viņam jau esot pravietim jau atklāja, ka tas ir nodoms Dievam bijis faktiski pirms viņš piedzima no mātes miesā. Un tā, tūlīt es jums arī svēto rakstu tekstā arī parādīšu, ja, kas te ir datori bībeli, nu rekur, un drusku vēl lielāku tekstu paliksim. Tā, ai, tā, tā, šeit. Pravieša Jeremijas grāmata, tātad pats sākums, pirmā nodaļa, re, kur ir par mani nāca, tā kunga vārds, kas man sacīja, pirms es tevi radīju mātes miesās, es tevi jau pazinu. Un pirms tu piedzimina mātes miesām, es tevi svētīju un tevi izredzēju par pravieti. Tā, tā. Lūk, jā, tātad, tātad tādā veidā mēs varam redzēt to, kur un kad sākās cilvēka dzīvība. Katrā ziņā viņa sākas pie Dieva.
tas nav skaidrs, vai ne? Un tad Dievs liek notikt visam, lai cilvēciska būtne rastos. Daļu viņš ir arī, kā saka, devis arī mūsu vecākiem, tēvam un mātei, ja, kuri ir līdzdalībnieki pie dievišķās radīšanas cilvēkam nākot pasaulē. Un vēl svētie raksti, ievērojiet, ja, tātad es tevi radīju, es tevi pazinu, pirms tu piedzini. Es tevi svētīju, es tevi izredzēju. Ja? Dievs uzrunā faktiski jau pirms pirms cilvēks ir piedzimis no mātes miesām, viņš jau uzrunā cilvēku tātad personu vārdā, nu vietnieku vārds. Ja? Es tevi, tu, ja, to mēs sakām tikai personā, ja ne? Pārnestā nozīmē mēs kadreiz arī pret dzīvnieciņiem to izmantojam, bet mēs ļoti labi saprotam, ka dzīvniekam ir viena alga, vai mēs saucam viņa vārdā minka, vai tur ko, ja, vai tu kaķi, vai tu sunīt, vai ne, vai viņš nav persona, ja? Viņam šī sevis apzināšanās nav dota no Dieva, ja? Kāda ir cilvēkam. Un lūk, mēs redzam, ka šī persona ir jau pie ieņemšanas. Ja? Cilvēks vēl nav piedzimis, Dievs viņam kā persona jau redz un svētī, izredz, ja? Un pazīst. Visi šie te visas šīs attieksmes, ja, un visi šie procesi ir kā pret personu, ja, kā pret pilnvērtīgu cilvēku, ja, kurš vēl pat nav piedzimis. Tas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka vispirms, ja mēs jautājam, kad tiek pārkāpts piektais baustas, kad mēs grēkojam pret piekto bausli, ja, tad pirmkārt jau mēs to ieraugam, kad grēks pret piekto bausli notiek faktiski jau izturoties slikti pret ieņemto bērnību. Ja? Tad ar ieņemšanu sākas cilvēks. Un vismaz redzamā veidā mums, ja. Un tas nozīmē, ka pirmais grēks pret piekto bausli, tas briesmīgākais, ja, noslepkavošana būs aborts. Viennozīmīgi, ja. Un slikta izturēšanās būs attiecīgi, ja mēs runājam par grūtnieci, ja, tad viss, kas var kaitēt bērniņam, ja, tas viss, kā saka, dara mums par grēkojušiem pret šo piekto bausli, pret dzīvības bausli, ar kuru Dievs tātad sargā cilvēka dzīvību. Un tur viņš sākās, teiksim, pret otru cilvēku, nu un tad jau mēs varam runāt arī pa visu, kas pa to starpu var notikt, ja, līdz kamēr cilvēks ir savu mūžu, piemēram, nodzīvojis, ja, vai teiksim, kaut vai, nu,
šajā gadījumā, piemēram, ja mēs jautājam par eitanāziju, jā, vai ir likumīgi Dieva priekšā palīdzēt cilvēkam nomirt, nē, nav likumīgi, jā, viennozīmīgi. Tas tiek parasti pamatots, ja mēs gribam aiztaupīt cilvēkam sāpes, mēs gribam cilvēkam it kā palīdzēt, lai viņš mazāk mocītos, piemēram. Bet mēs uzņemamies Dieva lomu, it kā mēs zinātu, kāpēc tas ir vajadzīgs, vai ka tas nav vajadzīgs noteikti priekš cilvēku. Mums neskāpēc ir tāda aksioma pieņemta, ka sāpes, tas ir viennozīmīgs ļaunums. Vai ne? Bet iedomājieties, kas notiktu, ja mums nebūtu tādas Dieva dāvanas kā sāpes. Ja jūs varat iedomāties, jā, kas būtu, ja mēs, piemēram, ietu ugunī un nejustu, ka uguns dedzina. Vai, piemēram, piešautu roku pie, nezinu, gludekļa un nejustu sāpes. Un tam līdzīgas lietas, jā. Tas pats ar bailēm. Jā. Tas jau faktiski pamat instinkts ir jau līdz instinkta līmenim, ja tā ir pašaizsardzība, tā ir cilvēka aizsardzība, ja vis tajā pamat līmenī. Un tad, kad mēs sākam par šīm lietām filozofēt, ja, un tad, kad mēs sākam runāt par tādām daļējām sāpēm, kas mums neatņem visu uzreiz, ja, tad mums sāk likties, ka mēs varam ar viņām operēt kaut kā, tiksim, samazināt vai kaut kā koriģēt šīs sāpes, vai ne? Un tad mēs nonākam pretrunā ar Dievu un paši ar sevi. Nu, kaut vai cik ilgi tad, tiksim, pie mākslīgās elpināšanas cilvēku var turēt, kurš jau reāli ir nomiris. Kurš to var izšķirt tagad, ja? Te ir tā problēma, ja, ka mums ir teorētiski līdzekļi un iespējas mākslīgi pat cilvēku, teiksim, dzīvību paildzināt, bet tā, ka mēs pārkāpjam to robežu, kurā pirms kuras, jeb uz kuras cilvēks vienkārši būtu nomiris, ja, dabiski, kā tas notiek. Mums ir rodas neatbildams jautājums. Ja tad mēs esam mākslīgi, ja, paildzinājuši cilvēka dzīvi, a kam tagad ir tiesības viņu pārtraukt? Ja tagad viņi ir nonākusi pilnīgi mūsu rokās. Un faktiski, nu, cilvēks var sajusties kā Dievs. Ja. Faktiski, viņš Dieva šo šīs Dievas tiesības ir uzurpējis sev tagad. Un viņš tagad gribēs noteikt. Ja? Var sakot, tādas problēmas rodās, ja? Kuras cilvēkam nav paredzētas un nav domātas, bet kuras pats cilvēks sev sagādā. Protams, ka ir visiem spēkiem jācenšās cilvēkam palīdzēt, jā, un tā, bet nepārspīlēt šīs lietas. Jau tā ir diezgan grūti noteikt, kas ir pārspīlēt, kas ir nepārspīlēt, jā. Bet, tiksim, mākslīga, tā kā saka, tāda iejaukšanās cilvēka dzīves procesos, jā, nu, jā, tas ir tāds ļoti diskutabls jautājums, un bez Dievišķās atklāsums mums ļoti viegli ir, var sakot, uzurpēt dievišķās tiesības un ieiet tajā sfērā, kurā mēs viennozīmīgi, ja, grēkojam, un tas ir saistīts arī ar augstprātību un iedomību un, kas saka, velnišķību, faktiski sātanismu, burtiski arī tā var teikt, ja, ka jā, nu, mūsu rokā mēs sagrābjam, jā, tiksim,
šādas lietas, šādas tiesības un jautājums, vai Dievu priekšā, vai tas ir būs, vai tas būs atbilstoši. Un tātad grēks pret piekto bausli, cik viņš ir tāds nemaz netiek vienkāršs, ja kā gribētos. Es neesmu nevienu nositis, tātad šis baustis ir izpildīts. Mums tā gribētos kareiz uztvert un domāt. Tātad atņemt dzīvību, protams, ja tas būs šī baušļa pārkāpums, ieskaitot arī savu dzīvību, pašnāvību, arī pieminēsim, arī ir grēks pret šo piekto baušļu. Tāpēc arī pašnāvība ir nelikumīga, ja, ir bezdievīga darbība, un tu neesi savas dzīvības noteicējs un savas dzīvības kungs un ķēniņš. Ja, Dievs ir tas. Ja tu šo ņem savās rokās, ja, tad tu dari faktiski to, ko dara Lucifers no iesākuma, faktiski viņa kūdīts, viņa vadīts, ja, viņa ja, pievilcts, tu to dari. Tas ir viennozīmīgi. Ja. Līdz ar to tad attiecīgi, nu, pret Dieva doto dzīvību tu grēko. Nu, cita cilvēka dzīvība, jā, tas ir, to mēs saprotam, jā, tas arī mums valstu likumdošanās, jā, civilajās, jā, un krimināla kodeksos viss šī te cilvēka dzīvības un veselības un arī tiesība aizsardzība ir atrunāta vairāk vai mazāk, pilnīgāk vai nepilnīgāk, tas ir pašsaprotami pat tātad laicīgajā likumdošanā. Tātad darīt, runāt kaut ko tādu, kas saīsina, kas padara grūtu, smagu mums tuvākā dzīve, tas arī būtu piektā baušļa pārkāpums. Līdz ar to, ka mēs arī nedrīkstam sabojāt arī savu dzīvi vai saīsināt caur netikumību vai viegluprātību, pakļaujot savu dzīvību briesmām, arī tas būs tātad piektā baušļa pārkāpums. Nu, visbeidzot, attieksme pret savu tuvāko slikta, vienaldzīga, ja, augsta, kā mēs varētu teikt, ja, pametot otru cilvēku bez palīdzības vai apskaužot viņu, piemēram, ja, un tādā veidā savā attieksmē pret viņu kļūstot ļauni, nenovīdīgi, dusmīgi, ja, naida turētāji un tam līdzīgi. Tas viss ir šī piektā baušļa grēki, ko piektais bauslis mums uzrāda un diagnosticē. Atcerēsimies, ja, tātad baušļi ir domāti vispirms, tā, tas baušļa pielietojums pirmkārt ir diagnostika, ja, tā medicīniska termina, mēs varētu teikt, tātad tas mums parāda, jeb atklāja mūsu grēkus, ja, baušļi. Un šis piektais baustas tātad mums parāda, kad mēs grēkojam pie to savu vai otra cilvēka dzīvību. Tātad no rīcības līdz attieksmē. Ja. Un te gan ir jāpiebilst, ka sodīt ļaunumu Dievs ir devis vāru un tiesības arī attiecībā pret cilvēka dzīvību. Ja? Tas darbojas. Kam Dievs to ir devis? Te mums ir jāatgriežās pie ceturtā baušļa, pie tiem, kuriem Dievs ir licis un devis valdīt par mums, ja? Tā vai citādi. Protams, neiet runa par patvaļu, vai ne, no mūsu tēviem, mātēm, ar skolotājiem, mācītājiem, tur valsts varas vai priekšniecības vai vienalga, jā, kas ceturtajā baustlī bija tie jā, visi jā, valdošie
Dievs viņiem ir devis tiesības sodīt ļaunumu, bet, protams, samērīgi un valdībai ir tiesības un arī pat pienākums sodīt ļaundarus, jā, sargāt arī tēvzemi, valsti, jā, pilsoniskais pienākums, arī ar ieročiem pret ienaidnieku, jā, arī tas ir valsts tiesību, un ne tikai tiesību, bet arī pienākumu ietvaros. Katrā ziņā, tad, ja runājam par sodīšanu, tad jau vecais gudrais Zālamans, Zālamana pamācībās mēs lasam, kā viņš saka, tātad, Zālamana pamācības, tad paskatīsimies. Zālamana pamācības 13. pants, nodaļa 13. 24. pants. Tā. Tā, tad jāredz, kur augšā. Kas savu rīksti taupa, tas ienīst savu dēlu, bet kas savu dēlu mīl, tas to jau agri pārmāca. Un te neiet runa par tātad ļaunprātīgu izturēšanos vai piektā baušļa pārkāpumu, tātad, jā. Te iet runa par pārmācīšanu. Bet, atsakot, sots vienmēr tiek uztverts, jā, svētajos rakstos kā pārmācība, jā, kā cilvēks, kas ir uzcēlis savā dzīvē kaut ko bīstamu, jā, ka tas jānojauc un jāceļ par jaunu atbilstoši, jā, lai tas cilvēkam nebūtu bīstam. Un katra valdība, ja sākot ar vecākiem līdz pat valstī, ja, tātad ir katrai valdībai šis pienākums nodrošināt, ka viņas valdījumā esošie, tātad savu dzīvi nesabojā, ja, bet caur pārmācību arī pārveido savu dzīvi, ja, nojauc kaut kādas bīstamas un neatbilstošas lietas. Un tātad mācās, kamēr iemācās dzīvot droši, teiksim, tā var būt. Ja. Dzīvot cienīgi attiecībā pret Dievu un cilvēkiem un dzīvot droši, protams, arī cienīgi, attiecībā paši pret sevi. Tas tātad ir ļoti nozīmīgi, ja, kā mēs to saprotam un jūtam. Tālāk, tātad ļaunuma sodīšana ir, protams, atbilstoša, ja, bet atriepšanās, jā, tā nav atbilstoša lieta, ko svētie raksti mums nemāca, jā, un ierobežošajā ziņā cilvēkus. Tātad atriepties, pat netaisnīgi ciestā pārestībā kristīgam cilvēkam nav ļauts, jā, ar šo bauslu. Tas, kas ir ļauts, katrs cilvēks, kristīgs cilvēks, viņš var meklēt sev taisnību, jā, likumīgā ceļā, kāds tas ir konkrētā vietā, sabiedrībā, valstī. Un tādā veidā, tātad, pasargājot cilvēku no patvaļas, jā, Dievs soda ļaundarus, pastāvošo varu izmantojot, un nevis caur atriebību, ja, kura vienmēr ir lielāka nekā nodarījums.
un tāpēc arī viņa nav laba. Ja? Atriebība vienmēr ir tātad vismaz cilvēku rokās un cilvēka izpildījumā viņa ir netaisnīga. Ja? Tātad vēstulē romiešiem apustulis Pāvils par to runā. Tātad vēstulē romiešiem 12. Nodaļa. Tātad 12. Nodaļa. Tātad paskatāmies. Un 4. Nē. Nē, 13. Nodaļa, rekur. Par varām. Ik viens lai paklausīgs varām, kas valda, jā. Tā. Un redz, kur ir. Tā tad. Tātad divas kvēlas priekšu. Divas priekšu, bet atpakaļ. Rekur, 19. pants, 12. Tomēr nodaļā rekur, jā. Neatriebieties, jā, paši mīļie. Ja iespējams, no savas puses turiet mieru ar visiem cilvēkiem. Neatriebieties paši, bet atstājiet vietu Dieva dusmībai. Jo ir rakstīts, man pieder atriebšana. Es atmaksāšu, saka tas kungs. Tātad, ja runājam par atriebšanu, cilvēka izpildījumā viņa ir viennozīmīgi netaisnīga atriebšana. Ja? Dieva rokās atmaksa vienmēr ir adekvāta. Tāpēc ir arī teikts, ja man pieder atriebšana. Dieva atmaksa ir Dieva atmaksa. Ja? Dievam redzot un visu bildi redzot, pilnībā, ja? Mēs bildi kaut kādās attiecībās vai situācijās redzam tikai daļēji. Mēs pilnīgi visu neredzam. Ne pašu cilvēku, ne attiecības, ne nosacījumus, kaut kādas, ne apstākļus. Mēs pārsvarā lielāko tiesu neredzam neko, kas ir saistīts kā saka, ar cilvēka kaut kādu nodarījumu, pat netaisnīgi pret mums. Ja? Dievs redz pilnīgi visu. Redz, kas notiek tajā cilvēkā, redz apstākļus, kas viņus to pamudina, un tā tālāk, un tā tālāk. Mēs varam vienīgi darboties likuma robežās, ir tad jūs zinat, ka likums bieži vien nedot. Jā, vārds sakot, cilvēks spēj sekmīgi darboties tikai likuma ietvaros un arī pat likuma ietvaros mēs zinām bieži vien arī tad šī darbošanās nav perfekta, jo to pašu iemeslu dēļ, ja, ka visus apstākļus, visas lietas cilvēki nevar zināt. Un pat izmeklēšanas gaitā, jā, ir bieži vien daudzas ļoti grūtas vai pat neiespējamas lietas, kuras ļoti ietekmē spriedumu, jā, ko tiesa piespriež. Tāpēc arī tiesas spriedumos kādreiz mēdz būt kļūdaini spriedumi, jā, tiesā, diemžēl.
Tas nozīmē tikai to, ja, ka, nu, ja, ja atriebjamies, tad nu, ir viennozīmīga netaisnība. Ja. Un tāpēc mums ir jāiet vienmēr tas labākais ceļš, kaut arī viņš nav perfektais, ja, likuma ceļš, viņš nav perfektais. Ja, bet viņš tomēr lielā mērā mums pasargā no, no netaisnības. Bet tas augstākais, ko Kristus un, un apustuļi no Kristus saņēmuši, ir mīlestības ceļš. Ja? Pat līdz tam, kad Kristus saka mīliet savus ienaidniekus un lūdziet Dievu par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni. Ja? Jo Dievs liek savam lietam un saulē spīdēt arī par tiem, kas ir ļauni, ne tikai par labiem. Un tādā veidā Dievs ir žēlīgs un Dievs savu žēlastību, kā saka, neierobežo ne uz vienu cilvēku. Bet visiem dod šo te žēlastību atgriezties no grēkiem, jā, un tikt izglābtiem no netaisnības. Grēks ir arī netaisnība, jā, svētie raksti saka. Tā kā tie ir sinonīmi šajā ziņā. Ir gadījumi, kad mums nu, tā varbūt nav gluži atriebība, ja, bet pašaizsardzība, kad mums ir ļauts sevi aizsargāt. Ja, pret kādiem uzbrukumiem, ja, kur mēs paši varam, ja mums ir sevišķi pietiekoši līdzekļi, ja, pietiekošā vara aizstāvēties, ja, un ir jau pietiekami daudz tādu gadījumu, kad, ja, tieksim, pie likumīgās varas tu jau momentā netiec, praktiski vienmēr tā ir. Pat policija, ja tu izsauc, ja, tev ir jāgaida kādas minūtes vismaz, ja. Bet pa tām minūtēm var daudz kas notikt. Ne? Arī valsts likums, ja pašaizsardzību atļauj, protams. Bet tā lieta ir tāda, ka viņu nedrīkst pārspīlēt. Ja? Viņu nedrīkst pārspīlēt. Un vislabākais, ja, ir, protams, ja tu vari izvairīties, ja tu vari, kā sakot, ņemt kājas par pleciem, ja, un sevi pasargāt no ļauna un arī uzbrucēju. Tas ir viss varbūt tāds, nu, optimālākais, bet, nu, nevienmēr tas ir iespējams, ja, un sevišķi, ja kādam citam dara pāri kāds, nu, tad gan nebūtu, kā saka, kristīgi, ja, ņemt kājas par pleciem, kad manam pašam arī nedabū, ka pats arī nedabū, ja. Jā, tieši otrādi ir jāmēģina ar visiem iespējamiem līdzekļiem, tai skaitā tādu iešanu palīgā, jā, pastiprināt pašaizsardzību, ko cilvēks varbūt pats sev nevar nodrošināt, un likumīgu varu momentā tu nevar dabūt klāt, jā, notikumā. Tāpēc, jā, tad mums ir arī ne tikai tiesības, bet arī pienākums iesaistīties, ja, aizsardzībā un pat arī līdz pat dzīvības ziedošanā, ja, tādai varonībai, ja, tā, tas vairs nebūs baušļa pārkāpums, ja, ja tu otru aizstāvēdams vai cilvēks aizstāvēdams zaudēsi dzīvību riskēdams, ja, protams, ne jau viegluprātīgi, bet tātad karā, piemēram, ja, vai kādos citos dramatiskos notikumos, ja, kad ir uz spēles tava tuvākā dzīvība, jau vairāk ģimenes locekļus, kad ir jāizstāv, vai nu, praktiski arī jebkurš līdz cilvēks, ja, tad ir gan tiesības, gan arī pienākums ziedot dzīvību, varbūt nevienmēr visu dzīvību tas prasa, varbūt mēs nezinām, cik tas prasīs, kādu veselību tas prasīs, daļu dzīvības varbūt, ja. Ja mēs to iznākumu nevienmēr zinām, bet, protams, mums ir
jāizvairās būt viegluprātīgiem un bezjēdzīgi mesties uz ecēšām, kā mēs teikt. Ja? Bet ja pienākumi prasa, piemēram, ir dažādi glābšanas dienesti, tie paši ugunsdzēsēji, ja? Tie paši dažādi citi glābēji, tāpat ir policija vai tur glābšanas dienas tur uz ūdeņiem vai vēl kur, ja? Vienmēr, kā saka, šis dienas ir saistīts ar zināmu risku. Ja? Un līdz ar to, ja, tad, ja tu riskē, ja, un zaudē veselību, daļēji dzīvību, tātad vai pilnīgi, pienākumus pildot vai aizsargājot savu valsti, tuvāko glābjot no briesmām, ja kādā situācijā, tad tu neesi baušļa pārkāpējs, bet ja tu esi varonis. Tu esi mīlestību parādījis visaugstākajā mērā, proti, kā Kristus teica, nav lielākas mīlestības kā šī, kad kāds atdod savu dzīvību par draugiem. Ja, un viņš pirmais ir tas mūsu piemērs un paraugs, Kristus, atdod savu dzīvību par cilvēkiem. Tas, ko tātad Dievs aizliedz, tas būtu pateikts. Ja? Otra lieta ir, ko Dievs pieprasa. Ja? Un Dievs pieprasa mums palīdzēt savam tuvākajam un kalpot visās miesas vajadzībās. Pavisam pretējo no līdz šim sacītā, ja? Kas būtu, tātad tev nebūs ietvaros teiktais līdz šim. Ja? Bet ko tad tev būs? Jo atceramies, katram bauslim ir tev nebūs daļa un tev būs daļa. Ja? Kas ir aizliegts un kas ir pavēlēts. Un pavēlēts tātad ir palīdzēt un kalpot savam tuvākajam visās viņa miesas vajadzībās. Protams, arī šeit nepārspīlējot. Katram cilvēkam ir pienākums vispirms pašam par sevi rūpēties, ja, un nedzīvot uz cita rēķina. Un līdz tai robežai, tātad, kur cilvēks jau pats var par sevi parūpēties, līdz tai robežai gan, ja, mums ir pienākums palīdzēt cilvēkam tikt galā ar kaut kādām situācijām, parūpēties par otru cilvēku, tā ka viņš pats to par sevi nespēj. Pirmkārt jau sargājot viņa dzīvību tādā maksimālajā nozīmē, ja? Nu un tālāk arī, lai šī dzīve viņam nāktu par labu, lai tā netiktu izniekota vai netiktu necieņā likta vai pakļauta briesmām, kā saka, lai cilvēka dzīve nāk viņam par labu. Gan šajā pasaulē, ja, mēs burtiski viņu esam, mums ir pavēlēts sargāt viņa dzīvību no briesmām, ja, un viņa veselību. Tāpat arī mūžībā, ja, te mums būtu pienākums sargāt sava tuvākā dzīvību, tā nozīmē, ka viņš nepaliktu neticībā, ja, bezdievībā vai kaut kādā citā grēkā. Ja, kas viņam atņem tātad mūžīgo dzīvību, ja, kas viņu novērš no Dieva dzīvības devēju un avotu. Arī šajā nozīmē šo baustu mēs varam ieraudzīt kā pienākumu. Ja. Tātad, lai viņa dzīve nāktu viņam par labu arī tādā mūžīgās dzīvības kontekstā. Un Dievs patiesībā jau arī šo mūžu cilvēkam piešķir, ir piešķīris, lai cilvēks šī mūža laikā, ja, tātad atgrieztos no grēkiem, nožēlodams grēkus, un tad saņemtu grēku piedošanu, un tādā veidā tātad tiktu darīts par Dieva valstības mantinieku, vai pilsoni arī tā var teikt, drusku reducētākā nozīmē. Mantinieks tas ir, atsakot, kā bērns, ja, kā Dieva bērns, kā mantinieks Dieva valstībai, sava tēva valstībai. Tas, protams, ir maksimāli, kā mēs to varam izteikt. Tātad,
Jā. Un tātad mēs esam aicināti, mums ir pavēlēts steigties cilvēkam palīgā, tad, kad tas ir vajadzīgs. Ja? Un tātad, kā jau teicu, kad viņš nespēj par sevi rūpēties. Un savukārt attieksmes ziņā, te ir mūsu izpratne, mūsu uzskati, mūsu izturēšanās pret otru cilvēku. Lai kas viņš būtu, jā, vai ģimenes loceklis, vai nepazīstams cilvēks, te vairs nav starpības. Nu, pēc idejas, protams, ka, nu, ja tu izturēsies pret saviem ģimenes locekļiem slikti, tas jau pastiprinās, jā, teiksim, tavu atbildību, jo, nu, ģimenes locekļiem savā starpā tomēr ir arī, jā, tāda, nu, pienākums citam pret citu, tāds, pazīstot viens otru, arī mūsu pienākums ir dziļāk izprasts, vai ne, līdz ar to. Bet, nu, šis baustas to neierobežo tādā veidā, bet, jebkurā gadījumā, katram cilvēkam pienākās otra cilvēka uzmanība, jā, un rūpes, ja viņš ir nonācis tātad situācijā, kur viņš nespēj par sevi rūpēties. Un tāpēc šeit būs vienmēr vietā un pavēlēta pacietība pret otru cilvēku, jā, žēlsirdība, piedošana. Ne? Tās visas ir specifiski kristīgas lietas, tikumi, vai ne? Kuri pamatojās uz Dieva baušļiem un uz Dieva paša dabu, uz Dieva garu. Ja? Tur, kur nav kristīgā ticība un šī dievišķā atklāsme, šādā veidā, kā kristīgā ticībā mēs redzam, Dievs sevi ir atklājis, ja? Tur arī nav pamata būt ne žēlsirdīgam, ne pacietīgam, ne piedodošam, izņemot, protams, nu, tas ir izdevīgi. Ir izdevīgāk dzīvot mierā nekā karā, ja? Izdevīgāk ir dzīvot mierā nekā naidā, ja? Izdevīgāk ir būt izpratnē vienam pret otru nekā svešiniekiem vienam pret otru, jo tas, ka otrs pret mani izturās slikti, tas, nu, tas ir slikti, jā. Tur kas saka, pats par sevi saprotams, un bieži vien tajā zemākajā līmenī arī mēs dzirdam, ka, nu, mēs paši saprotam un ar saviem bērniem sakām, nu, ka nedari otram ļaunu, jā, nāks tev atpakaļ, atgriezīsies, jā, ļaunais, kā saka, tev nāks atpakaļ, jā, tas nepaliks. Tāpat, ja tu kādam sliktu darīsi, ja, tad tu pats sev sagādāsi, kā saka, sliktu. Un līdz ar to, nu, ja tu otram dari labu, tu arī sagaidi, ka otrs tev ar to pašu atbildēs. Ja, un tajā nozīmē mēs saprotam, ka ir izdevīgāk būt labam pret citiem nekā sliktam. Ja. Es nerunāju šeit par, tiksim, kaut kādiem konfliktiem, un arī konfliktus, ja, mēs nevarēsim atrisināt ar naidīgu un ļaunu attieksmi. Mēs tikai to konfliktu varēsim, kā saka, labākajā gadījumā iesaldēt, ja, sliktākajā gadījumā uzvārīt. Ja. Un katrā ziņā viņš paliks, šis konflikts, ja, un viņš traucēs mums dzīvi, un mūsu pēcnācējiem, ja, un tur tad tas atriebības situācija tad veidojās, ja, nebeidzam. Tā kā tajā zemākajā līmenī, ja mēs skatāmies, tad otram darīt labu ir labi, ja, kaut vai tāpēc, ka tas nevairo vismaz ļaunu. Tas savalda, tas ierobežo
Tur, protams, ir vajadzīga drosme un izpratne un savaldība un pacietība, ja, bet tās jau ir tādas izteikti kristīgas lietas, tikumi, ja, kuras pats Kristus, Dieva dēls, mums demonstrē, ja, parāda pats būdams cilvēks. Nu, arī tātad šo attieksmi mums mācīdams un pavēlēdams. Vauslis gan to visu runājot un mācot, protams, pasaka, viņš pavēl gan, ja, bet mēs zinām, ka mēs jau esam grēcīgi cilvēki. Ja, un šajā gadījumā tā diagnoze ir tāda, ja, ka lūk pavēl ir šāda, a kāda ir tava rīcība, kāda ir tava attieksme, kāda ir tava valoda pret tavu tuvāko. Un saliekot kopā šīs divas bildes, mēs ieraugam to uzdevumu, ja, ko paraksti atrodi, cik tur atšķirības. Un saliekat baušļa bildi, kā ir jātiecās pret cilvēku. Un to bildi, kāda jūsu dzīvē ir. Un salīdziniet. Ja. Un tur būs daudz atšķirību. Ja. Protams, varbūt tās atšķirības būs katram tādas specifiskākas, liela daļa būs arī līdzīgas, vai ne? Bet jebkurā gadījumā tā bilde atšķirsies. Un tāpēc baušļus bieži sauc par bauslību kā tādu, ja, par spoguli. Par spoguli, kurā tu redzi divas bildes, ja, vienu bildi, kāds tu esi, un otru, kādam tev jābūt ir. Un bauslība ir arī tā kā tāds spogulis, ja, kurā tu redzi, kāds tu esi, un kādam tev jābūt. Reizē šīs abas lietas. Un tā ziņā perfekta tātad diagnostika tavai attieksmei, tavai iekšējai izpratnei, ja, tavai valodai un tavai rīcībai attiecībā pret cilvēku. Ja, šajā gadījumā pret cilvēku. Protams, arī pret Dievu pirmās baušļu plāksnes gadījumā. Ja, tur ir trīs baušļi, kas mums attiecības ar Dievu parāda šeit. Nākamās ir attiecības ar cilvēkiem, par ko mēs šobrīd runājam. Un tas izšķirošais faktiski, kā mēs varam iegūt tādu attieksmi, jeb tieksim tādu sirds stāvokli pret savu līdzcilvēku, lai to visu, nu, pēc iespējas, protams, grēcīgi būdami, bet tomēr tiektos izpildīt un tiektos Dievam paklausīt, kā tādu sirdi iegūt, ja, lai, kura tiecās Dievam paklausīt. Tas ir varbūt izšķirošais jautājums šajā ziņā. Un tas ir vesels process. Ja? Mūsu sirds to laipnāka, žēlsirdīgāka, iejūtīgāka, izprotošāka pret otru cilvēku. Tad, kad mēs savus grēkus Dievam izsūdzam. Ja? Dieva vārds mums baušļos atklāj mūsu grēkus. Mēs ieraugam to, kā tas mūsu dzīvē notiek, kā tad tā grēkošana ir tieši mūsu gadījumā, ja? Un sūdzam ārā. Priekš tam ir grēksūdzes sakraments, ja, par ko mēs esam runājuši ar vismaz daļu no jums. Un attiecīgi, tad, kad mēs to daram regulāri, pastāvīgi savā dzīvē, tad mēs arī kļūstam spējīgāki parādīt žēlastību, žēlsirdību pret otru cilvēku, pret to grēcinieku, kas grēko pret mums. Ja? Tāpēc, ka mēs ar saviem grēkiem darbojamies, strādājam, mēs iegūstam izpratni par viņiem, ja? Iegūstam sajēgu, cik tas ir grūti un cik tas ir sarežģīti. Tad mēs pilnīgi citādi varam paskatīties uz otru cilvēku. Nevis uz viņu kā perfekto, kā saka, cilvēku, kuram ir jābūt tādam un tādam un tādam un citāds nedrīkst būt, ja? Jo perfektāk, jo labāk. Jeb arī mēs uz viņu paskatāmies, nu, vismaz izējot no savas pieredzes ar grēkiem, ja? Kā tas ir. Un jo vairāk mēs savus grēkus izpratīsim, jo vairāk mēs sapratīsim, cik grēcīgi esam. Un jo vairāk izpratīsim tātad arī tos cilvēkus, kuri grēko pret mums. Un sapratīsim, ka pirmais, kas ir vajadzīgs viņiem, ir piedošana.
Un Dievs šo piedošanu mums cilvēkiem visiem ir devis Jēzū Kristu. Un tagad mūsu rokās ir dots tālāk to īstenot, ja, savā starpā. Dievs mums ir tuvojies, un attiecīgi mums tagad ir izaicinājums tuvoties cits citam. Ar Dievišķo piedošanu sirdī un prātā, valodā un rīcībā izturēties pret otru cilvēku, pret savu līdzcilvēku. Tādā veidā mūsu sirds, mūsu prāts, mūsu izpratne attieksme pamazītēm mainās. Viņa veidojās, kļūst līdzīgāka Dievam. Tas notiek ļoti lēni parasti. Ja? Ir reizēm, tieksim, tādas, nu, reizes, kad mums ir iedvesma, ja? Tad mēs ar visiem esam mīļi un labi. Un ir reizes, kad kāds mani sakaitina vai kādi apstākļi. Un es sajūtu naidu savā sirdī. Ja? Un dusmas un nu, augšā lejā mūsu dzīvē parasti ir, vai ne, šajā ziņā. Bet Dievs vienmēr ir nemainīgs. Dievs nemainās, viņš vienmēr ir žēlastības, mīlestības Dievs, jā. Un pie viņa mēs varam patvērties, viņam izsūdzēt savus grēkus, savus pārkāpumus, savus dziļumus, jā, kuros mēs esam krituši, grēcīgi ļaudi. Un viņš ir žēlīgs savā dievišķībā taisnis, ka viņš mūs paceļ savos augstumos. Ja? Un tādā veidā mūsu dzīvību patiešām izglābj, parāda to dievišķo piemēru, no kura mēs iedvesmojamies, lai dzīvību glābtu un paceltu no dziļumiem arī tiem, kas mums ir līdzās. Kaut arī viņam netaisni pret mums, ka reiz izturējušies, varbūt ir tas, tad mēs sakam nekas. Mēs saprotam, kāpēc tas tā ir. Mēs saprotam, kā ar mūsu pašiem tā notiek. Bet ir Dievs, ir Kristus, jā. Un, kā saka, viņā mēs šo lietu spējam pārvarēt. Ka mēs nīstam savu tuvāko un gribam viņam atriepties. Nē. Mēs labāk viņam novēlam un cik vien spējam arī īstenojam mīlošu attieksmi par otru cilvēku. Tas nenozīmē visu laiku glaudīšanu un kā saka, tur saldus vārdus, nebūt. Bet situācijas izpratni par to, kas ir cilvēks. Un kā tas cilvēks var tikt izglābts no tā, ko viņš ļauna dara. Un tas nav ne uzreiz, ne viegli. Nav arī sarežģīti no otras puses jāsaka, ja, bet ļoti lielu iesaistību prasa no mums pašiem. Vai ne? Ja mēs neiesaistīsimies, nu, tad tas balstas paliks diagnostika un nu, diemžēl, mums par apsūdzību. Bet ja mēs paši sevi apsūdzam, tad Dievs mums neapsūdz vairs. Tā Dievs mums žēlo. Tāds ir tas, kā saka, likums, ja gribat, vai tā situācija Dievam ar cilvēkiem un cilvēkiem ar Dievu. Jā, tātad vienīgais glābiņš tātad grēka briesmās ir gan mums pašiem, gan citiem cilvēkiem. Dieva žēlastība Jēzū Kristu. Ja, tas ir tas izšķirošais. Nu, tādā veidā arī mēs kļūstam līdzīgāki Dievu. Tā mēs tādu dievišķu, svētu, labu attieksmi arī iegūstam pret otru cilvēku. Pret viņa dzīvību, veselību un visu to, ko piektais baustas mums šodien māca. Šeit tad arī mēs šodien pabeigsim, liksim punktu. Varbūt ir kāds vēl jautājums pie tā, ko mēs esam šodien runājuši. Šodien jūsu viedoklis nesakrīt no mediķu viedokli vispār.
Aha, labi, labi. Klausos. Nē, es tā par to eitanāziju. Nu, labi, tas tur tā, bet vispār tur bija ļoti daudz ko, no mediķiem būtu ko iebilst, bet tā kā es esmu ļoti, ļoti piekusis, es neko neiebildīšu. Gribu pateikt, Jā. ka daudz pretrunu. Nu. Es piekrītu, tāpēc ka mediķi un liela daļa, teiksim, sekulārā sabiedrībā, kas strādā, droši vien daudz smalkāk varētu tās lietas tagad iztirzāt, viņi jau nebalstās uz baušļiem. Jā. Viņi balstās uz to, ko mūsdienās sauc par humānismu. Un humānisms tā ir reliģija, burtiski tāpat var teikt, ja, kur centrā ir cilvēks, ja, un cilvēkam tiek kalpots, nu, reizēm tiešām kā dievam. Ja. Humānisms ļoti, ļoti izteikts mūsdienās ir. Un tāpēc, ja cilvēks ir, kā saka, pašā centrā, ja viņa emocijai, ja viņa, kā saka, izpratnei mēs kalpojam, ja, kas turklāt vēl ir mainīga, ja, tad, protams, ka būs pretrunas. Ne? Bet patiesībā jau pretrunu nav. Ja mēs kā saka, tādās ieejam kaut kādās, teiksim, tādās garīgā lietu izpratnē. Vai mēs spriežam cilvēciski vai pēc svēto rakstu atklāsmes, ja tur ir tā starpība. Tas to starpību rada. Un faktiski, nu, mediķi, piemēram, nu, kā saka, nu, viņi strādā ar dzīvību, ja, teiksim, viņi strādā ar veselību. Un tajā pašā laikā viņi ir aicināti, viņu uzdevums ir strādāt ar ekskluzīvi šīs dzīvības, šīs veselības saglabāšanu, ja? Un ne vairāk. Līdz ar to viņi, kā saka, līdz pat izmisumam to dara. Ja, teiksim, saruna ir, teiksim, ar mācītāju, ja, kura tas uzdevums un pienākums ir cilvēkam tātad atgriezties pie Dieva, neaiziet bojā kā dievišķai, kā garīgai būtnei, tad nu, lūk, tā mūža pagarināšana un iztapšana cilvēka mūža norisēm, ja, nonāk pretrunā. Jo svarīgāks ir cilvēka dvēseles stāvoklis par miesas stāvokli. Es domāju, jūs piekritīsiet pat, ne? Un Bet tie cilvēki dažkārt lūdzas, es strādājuši neiroloģijā, nu, kur pēc insulta, kur vienkārši tiešām pēc 12 stundām ir vienkārši nu, zem 50% viņu izglābt, nu, viņu neizglābs. Nu. Un tā viņš noguļ mēnesi, nekāds izgulējumi līdz kaulam, ārprātīgi kaut sanitārus, viņus tur groza. Un tad tie radinieki, viņi par dot atļauju un paši, nu, mēs jau viņu, kā teikt, nu, kā teikt, nenobendēm, bet ja viņš mirs, tad viņš mirs, bet daži radinieki uzraksta tādu papīrīti, lai darītu jebko iespējamo, un tad ir viņš jāreanimē. Nezinu, cik reizu, kaut viņam īstenībā nav vairs izredzes, nu varbūt dienu tur, nu, pavilks. Jā. Nu, redz, te ir tā dilemma, tieši tā, jā, un turklāt vēl, teiksim, ja radinieki iejaucās, jā, un dariet, ko variet, viņi jau nesaprot, par ko ir runa. Ja vēl viņi nav garīgi cilvēki, jā, nu, tad tas vienīgā cerība, pat diena, divas, trīs,
viņiem liekas jau iegūms, ja? Kaut vai nu, cilvēciskās pašapziņas apstiprinājumam, ja? Kad otrēc, kur mēs izrāvām nāvēju, ja, 3 dienas tomēr. Ja? Bet patiesībā, vai tas cilvēkam, tie piederīgie vairāk domā par sevi nekā par to savu radinieku, vai ne? Bieži vien jau tā ir, jo par ko tam mēs bērēs raudam, vai par to cilvēku, vai par sevi? Nu, būsim godīgi, ja? Un tāpēc bieži vien te ir pretruna, te nav, teiksim, tādas pretrunas medicīna un teoloģija vai dieva atklāsme, ja? Bet te ir vairāk, kurš ko grib, ja? Viens liek uzsvaru, teiksim, maksimumu izspiest dienas un stundas, ja? kas ir nežēlība pret to cilvēku, faktiski, kuram varbūt sen jau bija jābūt mirušam. Ja? No otras puses, atkal, protams, mēs nezinām, kad jābūt mirušam. Dievs tikai to zina. Ja? Un, nu, mums ir, protams, jāpalīdz cilvēkam, cik mēs spējam, bet te jau ir tā lieta, cik tad ir tā mūsu spēja. Ja? Te mēs nonākam uz tāda purvaina, kā saka, pamata, ka mēs it kā stāvam, bet mēs līgojamies, un mēs nezinām to robežu. Ja? Tad, kad mums nav iespējas, piemēram, reanimēt, ja? Tad tur viss skaidrs ir. Apstākļi, kā saka, neļauj, un cilvēks nomirst, un nekā. Ja? Bet tad, kad visapkārt, teiksim, ir tehnoloģijas un iespējas to darīt, tad to cilvēku var mocīt līdz nemaņai pēdējai. Ja? Un tas arī nav godīgi. Ja? Nu, faktiski tas nav godīgi. Tad, kad tas iepriekšējais variants, ja? Nu, tur tikai Dieva ziņā. Ja? Dievs nedeva apstākļus, kuros cilvēku var izglābt. Nu, viss, tu cilvēks neko nevar izdarīt. Ja? Skaidrs. Bet šeit ir apstākļi, kuros var, līdz ar to, nu, viņus acīm redzot, ir jāizmanto šos te apstākļus un tehnoloģijas, nu, godprātīgi. Ja, un nu, jā, te nu mēs tāpat kā tiesas procesā kadreiz, kad izmeklē slepkavības vai teiksim, nu, kāpēc to ir... Tiesa tajā jurisdikcijā jau ļoti viegli ir, kad atceļ, teiksim, nāves sodu. Ja, tad neviens, kā saka, it kā negrēkos pret cilvēka, nevainīga cilvēka nogalināšanu, ja kļūda gadās kaut izmeklēšanā. Ja. A mediķiem tā nevar. Mediķi nevar atkāpties no teiksim, nu, tas no nāves sods, protams, ja, bet no nāves gadījumiem. Viņi nevar to izdarīt, tas nav iespējams, vai ne? Un līdz ar to, jā, tur vienkārši ir. Tāpēc jau daudzi mediķi ir ticīgi cilvēki īstenībā. Viņi paši daudzi liecina, ja, kad nav cilvēka dzīvība mūsu rokās, ja? Ne mēs, ja? Ezēm tur brīnumi notiek viņu priekšā, un viņi nezina, kā viņš dara savu darbu, un pēc tā savu darba darīšanas viņš saprot, ka tur cauri, ja? bet viņš izdara savu darbu, un par brīnumu viss, kā saka, aiziet, ja? un cilvēks sveiks un vesels paliek. Ja? Tā kā, nu, man vienreiz bija tā arī, cilvēks mirstošs, ja? jau vispār nerunā, un visi mācītāji, nu, atbraucēt, palūksimies, es saku, varbūt vakarēdienu, nu, veca māmiņa bija, nē, vairs pat nerunā, un kā saka, tikai guļu un elpo, un ko, nu, aizbraucām, ja, palūdzos kādu pusi stundu skaļā balsī un visu, un dzirdot, jo tie kādreiz tie cilvēki, kas nekomunicē, viņi, tā vai citādi, nu, viņi tomēr jūt un dzird, ja? Vai garā, vai arī dvēselē, kā saka, to mēs nezinām, to robežu. Un tagad es aizbraucu pēc pāris dienām, un piezvana tā meita, tai māmiņai, viņi saka, mācītāji, nākam, pēc kaut kāda brīža, tā mamma esot piecēlusies, pati piecēlusies, sev apkopoja, paldies, ka mācītāji paaicinājāt. Nu, ja? Nu, nu, nu,
Tu vienkārši dari savu tas, kas tev ir jādara. Ja? Un, nu tā. Tā kā, tik vien kā godprātību un ticību un tādu, nu, arī tādu, nu, apredzību no Dieva var novēlēt. Un es saku, manuprāt, tur nav pretrunu. Starp medicīnu, teiksim, un Dieva atklāsmi. Jo medicīnai jākalpo cilvēkiem. Nevis cilvēkus jāmoka. Tā es teiktu. Vai ne? Jā. Nu, ja vēl varbūt kaut kas, ko piebilst kāds gribētu. Labi. Pateiksim, tad lūkšanu noslēgsim. Mēs pateicamies Tev, visspēcīgais Dievs ar Jēzu Kristu, Tavu dēlu, ka Tavos vārdos esam uz Devis apgaismību, ka Tu esi atklājis mums mūsu dzīvības vērtību un to, kā Tu to esi mums Devis un līdz šim sargā un uzsuri mūsos. Māci mums, Kungs, arī caur to, ko Bauslis mums māca, arī citu sargāt, mīlēt pāri visām lietām, kā Tu to dari. Un dod mums, Kungs, tiešām gudrību tajos brīžos, kad patiesi ir grūti to izprast. Tad dod mums arī, ka spējam lūgties savu darbu, darot savu pienākumu, lai varam kalpot cilvēkiem, nevis patiešām vismocīt, bet Tevis vadīti un Tevis tad arī apstiprināti, ka varam izpildīt savu pienākumu arī tur, kur pat varbūt nu, mēs ar tādu nedrošu sirdi un prātu kādreiz darām. To, ko saprotam, jādara, bet īsti nezinām, vai būs pareizi. Tajos robežu brīžos, kungs, jo īpaši tā palīdzība lūdzamies. Bet ikdienā, tur, kur jāparāda mīlestību un līdzcietība cilvēkiem, palīdz mums to, kungs, un palīdz arī visu to ļauno, kas mūsos no kārdinātāja nāk, ka to savaldīt, to atmest un patiesi tevi uzlūkojot un savus grēkus atzīstot un nožēlojot, iegūt žēlastības pilnu sirdi, līdzīgi tev, kungs. Caur tavu dēlu, Jēzu Kristu, to lūdzamies, savu miesu dvēseli, visu citu tavās rokās nododam šī vakarā, lai tavs svētais eņģelis ir ar mums un sargā no ļaunā ienaidnieka. Amen.